Re, viss ēters ir te! Ukrainai, lai cīnītos un uzvarētu, šajā karā ir četras vajadzības – munīcija, sankcijas, finansējums un integrācija Eiropā. Tā ekskluzīvā sarunā Latvijas televīzijai saka Ukrainas premjers Denis Šmihaļs. Viņš devies uz Vašingtonu tikties ar saviedrotajiem un atbalstītājiem, lai saņemtu apstiprinājumu, ka Ukrainai būs arī nauda, lai palīdzētu iedzīvotājiem. Tiem, kuri cieši smagāko kauju teritorijās un tiem, kuri devušies bēgļu gaitās. Ar Ukrainas premjerministru Denisu Šmihaļu tikās mūsu kolēģi Ina Strāstiņa un operators Ingus Graudiņš. Ukrainas premjerministru Denisu Šmihaļu satiekam Ukrainas vēstniecībā Vašingtonā starp daudzajām tikšanās reizēm, kas ieplānotas, lai ASV galvaspilsētā tiktos ar iespējami daudziem Ukrainas atbalstītājiem. Šmihaļs sarunu sāk ar pateicību Latvijai. First of all, I would like to express my gratitude, the gratitude of Ukrainian people to all Latvian people. Vispirms es vēlos izteikt savu un visu Ukrainas cilvēku pateicību Latvijai par stabilo un stingro atbalstu. Mums ir aktīva komunikācija un sadarbība, un Latvija mūs atbalsta, sūta humāno, tehnisko un aizsardzības atbalstu. Mums ir ļoti cieša sadarbības ar mūsu aizsardzības ministriem, un es to ļoti novērtēju. Vēlos izteikt savu lielāko pateicību Latvijas cilvēkiem, valdībai un prezidentam. Atbalsts Ukrainai ir un to vajadzēs ilgi, jo karš valstī ir nesis milzu zaudējumus, bet joprojām, lai to uzvarētu, vajadzību ir daudz. Now Ukraine for our win and for our successful fight against Russian aggression we need four. Tagad Ukrainas cīņai un uzvarai pret Krievijas agresoru ir vajadzīgas četras galvenās lietas. Vispirms mums ir vajadzīgs bruņojums, lai aizstāvētu brīvību, demokrātiju mūsu zemē un pie Eiropas robežām. Otrkārt ir vajadzīgas sankcijas, jo tās Krievija padara vājāku un nedod līdzekļus tās budžetā, lai slepkavotu Ukrainas cilvēkus un finansētu šo vienkārši vājprātīgo kriminālu noziegumu un zvērības sēriju, kādas pastrādātas Bučā, Irpiņā un citās pilsētās Kīvas reģionā. Tās ir atklājušās pēc tam, kad esam atspieduši Krievijas armiju prom no Kīvas reģiona. Treškārt mums ir vajadzīgs finansējums, un šodien Vašingtonā mums ir diskusijas ar visiem civilizētās pasaules finanšu ministriem, ar starptautiskajām finanšu organizācijām, ar ASV prezidentu Joe Bidenu, ar valsts sekretāru biroju, ar prezidenta administrāciju un tālāk visos līmeņos mēs dzirdam atbalstu. Karš, kā saka premjerministrs, ir Ukrainai nesis izaicinājumus tādus, kādus pirms tām valsts pat nav iedomājusies. Actually this issue of financing we need because of we have absolutely new challenges in our country. Šo finansējumu mums vajag, jo ir absolūti citi izaicinājumi mūsu zemē. Humānie, sociālie. Mums ir iekšzemē un citās valstīs piespiedu kārtā bēgļu gaitās devušies cilvēki. Mums ir vairāk nekā 4,7 miljoni bēgļu Eiropā un citās valstīs. Mēs vēlreiz pateicamies Latvijai, kas uzņem mūsu cilvēkus, jo lielākoties tās ir sievietes un bērni, kas bēg no kara un ciešanām, no šiem noziegumiem, un mēs ļoti novērtējam šo atbalstu. Taču mums ir arī aptuveni 7 miljoni pašā valstī, bez mājām palikuši cilvēku, kas cieš un kurus mums vajag atbalstīt pašiem savā zemē. Un ir vēl viena ļoti svarīga lieta. Ir cilvēki, kuri cieš Ukrainā teritorijās, kas ir zem apšaudēm, kur notiek lielas kaujas, teritorijās, kas ir ļoti tuvu frontes līnijām, un tur ir vēl vismaz 10 miljonu cilvēku, kas cieš, un kurus mums vajag atbalstīt un aizsargāt, atvest viņiem ēdienu, ūdeni un dažreiz skaidru naudu, lai viņi varētu izdzīvot, jo tur nav darba, elektrības, ūdens, un arī viņus mums ir jāuztur no sava budžeta. Un mēs lūdzam saviem partneriem mūs finansiāli atbalstīt, jo tie ir pilnīgi jauni izaicinājumi, ar ko mēs saskaramies tieši kara dēļ. Normālā dzīvē mums tādu nebūtu. Un arī iestāšanās Eiropas Savienībā ir tas, kam Ukraina šeit un citur vēlas saņemt atbalstu. And the fourth issue which I should mention it's European integration so our European. Un ceturtais, kas man ir jāpiemin, tā ir integrācija Eiropas Savienībā, mūsu perspektīva par nākotni Eiropas Savienībā. Jo daudzi ukraiņi tagad mirst, atdodot savu dzīvību par Ukrainas un Eiropas nākotni. Un šajā ziņā mēs atkal esam ļoti pateicīgi visām Baltijas valstīm, jo jūs mūs ļoti stipri atbalstāt mūsu ceļā uz Eiropas Savienību.
un mūsu valsts ukraiņi, kas vairāk nekā 96% atbalsta iestāšanos Eiropas Savienībā, ceram, ka tuvākajā laikā, maijā, varbūt jūlijā, mums būs kandidātu valsts status. Un tā būs ļoti skaidra Eiropas perspektīva manai zemei. European perspectives for my country. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Vašingtonas, ASV.